Mīļie draugi, mēs esam strauji pietuvojušies mūsu cikla par dvēseles kaislībām vai dvēseles mocībām, tādām izskaņas tēmām. Un pagājušajā reizē mēs kopīgi ar jums pārunājām tēmu par divām šīm mūsu dvēseles kaislībām, konkrēti godkāri un lepnību. Un es pieminēju tā mazliet atgādinot, ka pirmajā brīdī, kad mēs dzirdam šos vārdus godkāri vai slavaskāri un lepnība vai augstprātība, pirmajā brīdī mums liekas, ka tās ir tādas izteikti garīgas lietas un garīgas sērgas. Ļoti daudz par to ir arī literatūrā rakstīts un domāts. Bet es mēģināju pagājušajā reizē jums tā... to mazliet aprādīt, ka īstenībā šīs divas ļoti nepatīkamās īpašības un problēmas, kuras ir īpaši nepatīkamas, ja mēs tos pamanam citos cilvēkos, protams, vai ne, ir sakņotas mūsu cilvēciskajā dabā, mūsu izdzīvošanas un dzīves uzdevumos, līdzīgi kā visas pārējās kaislības un dvēseles mocības. Un, kā es to pieminēju, ja Pontas Evagrīs saka, ka šīs divas pieder pie mūsu garīgajām kaislībām vai ar garu saistītajām kaislībām, tad es vēlreiz gribu pasvītrot, ka ļoti daudzos gadījumos, tur, kur jūs klasiskajā garīgajā literatūrā sastopaties ar šo jēdzienu gars, tur vienmēr domājiet, ka tas ir kaut kas, kas mūs saista ar citiem. Gara līmenis ir tas līmenis, kur mēs esam vienoti ar citiem, ar Dievu, ar to lielo garu, kura daļa mēs visi esam. Un tāpēc nav brīnums, ka īstenībā godkāri un lepnība balstās mūsu sociālajās vajadzībās un procesos, proti attiecībās ar citiem cilvēkiem, mums ir divas pretējas vajadzības. Un to mēs pagājušajā reizē ieskicējām. No vienas puses mums visiem ir fundamentāla nepieciešamība pēc piederības un pēc tā, ka mēs tiekam novērtēti un atzīti. Mēs gribam būt daļa no kopuma. Mēs gribam būt daļa no kopuma. Un īstenībā godkāres pamatā ir šī vienkāršā vēlēšanās, ka es būtu daļa no šīs kopības, ka man tur būtu sava vieta. Un tikai tad, kad man šo vietu kaut kādu iemeslu dēļ šķietam vai reāli neizdodas atrast, tad sākās visādi veidi deformācijas, kur es nevis vienkārši gribu būt piederīgs un nevis vienkārši atrast savu vietu, bet es jau gribu sevi īpašā veidā prezentēt un izcelt, jo man tas kļūst īpaši svarīgi, un tūlīt par to runāsim. Bet tātad mums ir no vienas puses vajadzība piederēt kopībai garam. Un tāpēc mēs esam ļoti uzmanīgi, ko citi cilvēki par mums domā. Tas ir mūsos iebūvēts iekšā, tā nav audzināšanas lieta, tā ir mūsu bioloģija. Mēs esam nomodā par savu vietu kopējā sistēmā. Un tas ir normāli, jo savādāk mēs būtu ārpus šīs sistēmas. Bet no otras puses mums ir pilnīgi pretēja vajadzība. Proti mums ir vajadzīgs ne tikai piederēt kopībai un atrast savu vietu hierarhijā vai struktūrā, bet mums ir nepieciešams un svarīgi, ka mēs atrodam paši sevi un ka mēs dodam priekšroku savām interesēm, savām sajūtām, savām vēlmēm, savām domām, ka mēs nepazaudējam sevi. Un tāpēc mans minējums bija, ka augstprātības savukārt pamatā ir šī atkal mūsos dzīļi ierakstītā sajūta, ka mēs tomēr esam kaut kas īpašs, mēs un mūsu tuvākie ir jāizceļ iepretī visai pārējai pasaulē, jo savādāk mēs iesim bojā. Un tas ir, ko mēs tādā svešvādā nosaucām par zināmu etnocentriskumu, kas ir katrā cilvēkā. Proti vienmēr šī sajūta, ka tas, kā es redzu pasauli un tas, kāds esmu es un man tuvie cilvēki, ka tas ir tas normālais veids, kā vispār pasaulē cilvēkam vajadzētu būt. Un jūs saprotat šīs divas pretējās lietas. Tātad no vienas puses man ir jāsaglabā savu identitāti, un ja es to pārspīlēju, tad ir viens solis līdz tam, ka es domāju, es vienīgais esmu tā pa īstam vērtīgs, un tad man sāk uzpūsties mana augstprātība un mana lepnība, un man sāk likties, ka es esmu pārāks, un jūs netiekat man līdzi. Un pretējais gadījums ir, ka es tik ļoti gribu savu vietu,
šajā apkārtējā pasaulē ieraudzīt, tātad man ir šī vajadzība piederēt, ka beigu beigās es esmu gatavs sākt dažādā veidā, kā mēs tūdaļ to runāsim, viltot sevi, pasniegt sevi neīsti, kaut kā iekļūt šajā struktūrā tā, kā es to gribētu, un rezultātā es esmu atkal pie vienas lielas un nopietnas dvēseles mocības nonācis. Bet šovakar es tātad solīju, ka es mazlietiņ apstāšos vairāk pie tēmas, ko ar to visu var iesākt. Jo viens ir, ka mēs apzināmies šīs pretējās tendences, piederības sajūta, individualitāte, piederības sajūta, kā mums to salikt kopā. Bet otra lieta ir, ka mēs varam kaut ko ar to visu iesākt. Un, protams, ja jūs lasīsiet tos pašus tuksnešu tēvus un daudz citas garīgās autorus, viņi jums ieteiks galveno kā darīt pretēji, nekā šis sākotnējais impulss mums liek. Nu, kā tad tu vari augstprātību apkarot, proti, cenšoties būt pazemīgs? Kā tu vari no slavas kāras tikt vaļā un no tā, ka cilvēku vērtējums tevi ļoti svarīgs, noliec sevi tādā situācijā, kur citi par tevi speciāli bez maz vai smējas un mācies to panest, tas būs veids, kā tu sevi attīstīs, zinām, iekšēji neatkarību no cilvēkiem, no pasaules un no viņu spriedumiem. Bet... Šovakar es gribētu apstāties pie vienas tēmas, kas, manuprāt, šīs divas dvēseles mocības, ja tā var teikt, vieno, un kas mums parāda, cik tas īstenībā ir nopietnas uzdevums, ko šie mūsu dvēseles dzinuļi noliek mūsu acu priekšā vai izvirz kā mūsu dvēseles uzdevumu. Un proti, es gribētu mazlietiņ apstāties pie tēmas, kura kristīgajā literatūrā, pateicoties dažiem autoriem, ir ļoti iegājusies zem virsraksta robežas. Mūsu attiecību, mūsu personības robežas. Un šo robežu nospraušanu, šo robežu veidošanu, ko tas vispār nozīmē, un kā mēs varam izveidot veselīgas robežas. Jo redziet, tas, ko slavaskāri vēlēšanās, ka es tieku novērtēts un ka mani tā ierauga kā daļu no kopuma. Un otrs puses lepnība, kur uzsaka, jūs visi esat īstenībā, neesat mani svērti. Tas, kur tas saplūst kopā, ir šis jautājums. Kā man būt pasaulē? Un es pateicu tik ātri, ka man nezēja uzsvēt katru vārdu. Kā man būt pasaulē? Jo nav grūti iedomāties, kā tas ir, ka es sevi saglabāju, un man nav nekādu gandrīz saskars punktu, vai ne? Un es dzīvoju savu īpatņa dzīvi tālu kalnos vai džungļos vai alā, un tur nu es veidoju sevi, un tur es esmu, un tur ir pasauli, un visi tie pūstošie austrumi vai rietumi, kā nu kuram, bet atsakot, visi tie sliktie. Un es esmu. To var labi saprast. Un otra lieta, ko var labi saprast, ir, ka es esmu tajā pasaulē, vai ne? Un tad mēs redzam cilvēku, kurš ir iekšā dzīvē un kurš ir iekšā attiecībās, bet viņam iet ļoti grūti ar to es, ar to, kā tad man šajā pasaulē būt. Un kaut kā tajās attiecībās un tajā vēlmē izdabāt citiem, tur ir, protams, daudz kas nepatīkams un ārišķīgs, bet pats traģiskākais ir, ka tur ir pazudis pats cilvēks. Un tāpēc tas ir tas jautājums par to, kā mums izveidot veiksmīgas robežas mūsu attiecībās ar citiem cilvēkiem. Un šeit es gribētu divas lietas šovakar jums likt priekšā. Viena lieta vēl pirms es runāju par robežām. Es gribu pareklamēt vienu autoru, proti, tāpēc, ka viņš ir latviešu valodā iztulkots. Tas ir viņa lielākais bonus, teiksim tā. Bet tā nu tas ir gadījies. Un šis autors ir Davids vai Davids Ričo. Un viņam ir iztulkots latviešu valodā darbs, kas saucās, kad pagātne ir tagadne. Kad pagātne ir tagadne. Varbūt, ka profesionāļiem būs skeptisks viedoklis par šo grāmatu. Es neizdaru nekādus profesionālus spriedumus par viņu. Bet saku jums, ka tā ir grāmatiņa, ko ir vērts izlasīt un ieskatīties. Jo viņa runā par vienu no galvenajām problēmām, kas vispār mūsu dvēseles dzīvē ir. Kā jau šis nosaukums trāpīgi to parāda, ļoti bieži
Mēs nemaz neesam attiecībās ar otru cilvēku. Bet tas, kas notiek, ir, ka sastopās divi cilvēki, kuri katrs reaģē un turpina reaģēt uz saviem pagātnes notikumiem. Viens kaut ko pārnes no savas pagātnes uz šīm attiecībām un redz otrā cilvēkā kaut ko, kas viņā ir bijis agrāk un mēģina saskatīt to, ko gribētos saredzēt. Un otrs cilvēks dara tieši tāpat. Cilvēki dzīvo gadiem kopā, nu varbūt ne gluži gadiem, bet vismaz ilgu laiku dzīvo kopā. Viņiem ir attiecības, protams. Bet tās nav starp viņiem, bet tās ir starp šīm projekcijām, starp šiem pagātnes monstriem, kuri turpina savā starpā cīnīties. Tāds tādu atrod, protams, jūs jau saprotat mani. Un rezultātā mēs tur savā starpā tos monstrus darbinam. Ričo ir ļoti palīdzošs ar to, ka viņš mums parāda, cik bieži mūsu pagātne klājas pāri mūsu tagadnē. Un tas ir pirmais jautājums, pie kā es šovakar mazāk apstāšos. Mums ir maz jēgas runāt par mūsu robežām. Ja mēs neesam tikuši skaidrībā par to, kas mēs, ja tā var teikt, vispār esam, un neesam mazlietiņi kaut ko darījuši tajā virzienā, lai savus pagātnes monstrus labāk pazītu. Es pie tā šovakar nepakavēšos daudz vairāk, bet es jums saku, ka tā ir milzīga atslēga. Dāvids Ričo nav vienīgais, ko jūs varat lasīt, bet jūs varat pavisam noteikti, jūs varat... Šajā grāmatā daudz svarīgas koncepcijas ieraudzīt. Ļoti vienkāršā veidā izklāstītas, bet varbūt tas kādreiz pat taisni palīdz. Vispirms nonāk līdz tam, ka mēs vispār esam attiecībās ar otru cilvēku. Ar otru cilvēku, nevis ar saviem pagātnes monstriem. Un tas ir sarežģīts stāsts. Bet nu pieņemsim, ka šis uzdevums ir izpildīts vismaz kaut kādā pakāpē, un mēs esam kaut kādā līmenī kopā ar citiem cilvēkiem tādi, kādi mēs esam. Un tad mēs nonākam pie jautājuma par robežām. Kas tad īstenībā tas ir un ko mēs ar to varam sacīt un ko mēs ar to visu varam darīt? Redziet, ne tikai Dāvids Ričo, bet arī daudzi citi garīgi autori mums saka vienu interesantu lietu, ka mūsu vēlme, vēlreiz teikšu, mūsu vēlme būt kopā ar citiem, būt nozīmīgiem viņu acīs, no vienas puses. Un mūsu vēlme būt mums pašiem un būt individualitātēm un nepazaudēt sevi no otras puses. Ka šīs vēlmes mūsos ir tik spēcīgas, ka mēs to dēļ esam gatavi, kā es to sacīju, viltot sevi un nedzīvot īstu dzīvi līdz ļoti augstai pakāpē. Tātad ļoti lielā mērā mēs esam gatavi pārdot savu dvēseli velnam, lai tikai mēs varētu šo savu slavas kāras un cilvēku atzinības mērķus sasniegt. Te es lietoju ļoti izteikti reliģisku valodu, par to jūs varat lasīt jau Bībeles lapas pusēs un, protams, vēlākajos darbos, kā velns mūs māna, kā viņš mums rāda visādus māžus, kā sakojot šīm mirāžām, mēs mēģinam dzīvot patiesu, it kā mūsuprāt, un vērtīgu dzīvi, bet mēs tādu nedzīvojam. Proti, kā tas notiek? Tas notiek tādā veidā, draugi, ka mēs ļoti bieži nespēdami novilkt un ievērot veselīgas robežas starp sevi un pasauli. Mēs būvējam savu apkārt dažādas, nu, vēlreiz jāsaka, viltus realitātes, viltus personības, viltus imidžus vai tēlus par sevi. Un tādā veidā mēs mēģinam to mums brīžiem nesaprotamo, bet reizē tik vilinošo pasauli, kaut kādā veidā padarīt par savām mājām un viņās iejusties. Paklausoties manī, šī ir ļoti svarīga lieta. Cilvēki mēdz ļoti, ļoti gribēt, piederēt un gūt atzinību no citiem. Viņi vēlas, lai viņi tiktu pamanīt, lai viņi tiktu ieraudzīt, lai viņi šajā kolektīvā vai šajā savā
kāsī, kas lido pie debesīm vai savā barā, vienalga, jūs esat ar mieru par šādu vārdu vienoties, lai tajā atrastu savu vietu. Bet tas, ko viņi dara, un šī ir viss tā lieta, viņi nevis atrod savu vietu, bet viņi uzkonstruē kaut ko no sevis, kas viņiem liekas, ka tas iederēsies šajā barā. Mani nepieņems, mani nesapratīs. Es nevaru būt tāds, kāds es esmu. Bet es zinu, ka ja es mazlietiņ sevi pasniegšu savādāk, ja es izskatīšos labāk, nekā es esmu, ja es mācēšu ar tiem citiem tikt galā un viņus maķinīt, piemānīt, tad viņi gribēs būt ar mani, tad viņi gribēs mani ieraudzīt, tad viņi gribēs attiecības ar mani, un tad viņi beigās būs ar mieru pakļauties man un manām interesēm un manām vajadzībām. Tātad mēs cenšamies iederēties pasaulē, viltojot sevi. Tā ir ierastākā stratēģija, draugi. Nevis būt, nevis iederēties, bet viltot sevi. Un mēģināt šo viltojumu tad ielikt šajā attiecības struktūrā. Ja tas man neizdodas, tad, protams, tā ir totāla frustrācija, vai ne, es cenšos izdabāt, es cenšos būt labs, bet man vienalga nenovērtē un man vienalga atstumi, un tas ir vienkārši briesmīgi. Bet, ja man izdodas, tad ir vēl trakāk. Jo no vienas puses es it kā esmu dabūjis to, ko es gribēju, mani novērtē, mani redz, es esmu slavens, varbūt pat zināmās aprindās. Tikai ir viena neliela problēma. Piederīga un novērtēta un citu apbrīnota ir nevis mana persona un personība un mans īstais es. Bet tā mana neīstā maska, tas imiņš, tas tēls, ko es pa sevi esmu izveidojis. Tādā veidā mēs piedzīvojam totālu krahu, jā, ļoti labs vārds, krahu, jo mēs nesasniedzam to mērķi, ko mēs esam gribējuši sasniegt. Un tas ir, kas ir slavas kāra cilvēka pamatproblēma. Jo augstāk viņš skāp pa tām slavas kāpnēm, jo dziļumos viņš sliktāk jūtās. Jā, viņš ir apmierināts ar to, un reizē viņš saprot, ka beigu beigās viņš ir uzkāps ļoti augst, visi viņi pazīst. Bet beigās, kā cilvēks, viņš vēl ar vienu jūtās nevienam nevajadzīgs. Un tāpēc nebrīnaties, ka ļoti daudz slaveni un ievērojami cilvēki dzīvo īstenībā ļoti smagas un personiski traģiskas dzīves. Tas ir precīzi šī mehānisma veids, kā tas darbojas. Tas ir apburtais lokas. Mēs ļoti gribam piederēt, rezultātā mums nākas, mums šķiet sevi parādīt savādākus, nekā mēs esam, viltot sevi, un rezultātā citi cilvēki, ja viņi uzķerās uz mūsu viltojumu, tad viņi ir komunikācijā nevis ar mums, bet ar šo mūsu tēlu, ko mēs par sevi esam izveidojuši. Rezultātā cieš mūsu attiecību kvalitāte, un tāpēc tas, ko cilvēks dara, viņš to aizsnāja ar attiecību kvantitāti. Tā doma ir apmēram tāda, ka man ir maz sirsnīga un dziļa attiecība ar cilvēkiem, tuvu attiecība ar cilvēkiem, bet man ir ļoti daudz cilvēku, kas man pa gabalu pazīst. Ja? Un tas nozīmē, ka tā slavas kāri mums liek šādā veidā aizvien vairāk ap sevi būvēt kaut kādas iedomātas lietas. Un tāpēc tas pirmais solis ir tas, ko mums māca Davids Ričo, mūsu pagātnes monstri un cīņa ar tiem. Otra lieta ir, ka es nerunāšu šeit par šiem uzpūstajiem tēliem, bet es gribu dažus atsevišķus vārdus vēl sacīt atlikušajā laikā par to, kā tad mums būt šajā pasaulē. Jo jautājums par robežām ir jautājums tātad nevis par to, ka mēs neesam un vienkārši kaut kā atražojam savu pagātni. Tas arī nav jautājums par to, kā sevi pasniegt, bet tas ir jautājums par to, vai es varētu atrast vienu veidu,
kā es esmu pats, kā es esmu tas, kas es esmu, bez uzpūsta, kaut kāda imiņa. Un vienlaikus es jūtos šajā pasaulē līdzdarbīgs un piederīgs. Par šo robežu jautājumu ir rakstījuši daudz autori. Ja nu reklamēju, tad šodien vēl vienu autoru pareklamēšu. Mūsu draudzē šādi tad pieminēts, jau pirms kāda brīža iznāca, šur tur vēl dabūjams. Henrijs Klauds, dziedinošās pārmaiņas. Grāmata dažādiem cilvēkiem dažādi patīk, man pašam arī šādi tādi iebildumi, bet viņa ir viena no retajām, kas latviešu valodā mums atkal kārtējo reizi runā tieši par robežu jautājumu. Un, ja mēs esam kristīgi cilvēki, tad vēl specifiski arī šajā griezumā. Proti, parāda to, kas bieži daudziem kristīgiem cilvēkiem nav skaidrs. Viņiem liekas, ka kristietim būt, tas nozīmē pakļaut sevi citu prasībām, citu vajadzībām. Jēzus taču mums saka, nesiet cita nastas, ņemiet savu krustu, kas nenes savu krustu, tas nav manis cienīgs, un tā tālāk, un tā tālāk, un vispār pagrieziet otru vaigu, ja jums kāds cits vai ne. Un mēs saprotam, ka kristietim būt, tas nozīmē būt cilvēkam, kurš ļauj ar sevi darīt visu kaut ko un smaida, kā mēs teicām beigās pagājušajā nodarbībā, un tad jau tā ir problēma. Šī Klauda grāmata ir viena no tām, kas mums bišķiņ atver acis, un ļauj mums saprast, ko nozīmē būt normālam cilvēkam. Normālam cilvēkam tas nozīmē būt ar tik, un tagad atkal svarīgs moments, ar tik veselīgām robežām, ka es drīkstu neuzpūst no sevis neko, un es drīkstu arī neļaut citiem sevi sabradāt, bet es dzīvoju šajā pasaulē, un es esmu daļa no tās, paliekot to, kas es patiesībā esmu. Un Henrijs Klauds, izmanto tātad šo robežu jēdzienu, to pazīst, kā es teicu, vēl arī citi autori, bet viņš izmanto šo jēdzienu tieši tāpēc, lai atgādinātu mums, ka mūsu attiecības ar citiem cilvēkiem ir līdzīgas un daudzjādā ziņā analoģiskas tam, kā tas notiek, piemēram, tad, kad mēs patiešām runājam par robežām, par karti. Jūs zināt, ka jūs paskatāties uz pasaules karti, tad pasaules teritorija šobrīd, izņemot tur dažus reģionus ziemeļos, ir, un Antarktīdu, ir sadalīta valstīs. Un starp šīm valstīm iet robežas, vai ne? Un mēs tās robežas varam vienmēr skaidri redzēt. Te ir viena valsts, un te ir otra valsts. Un tā, ka kādas valsts sāk bīdīt tās robežas, tad mēs visi esam nesaprašanā, ko ar to viss darīt. Jo robežas ir ļoti svarīgas, lai mēs varētu būt klātesoši vēlreiz uz šīs kartes, lai mēs tātad būtu prezenti šajā pasaulē. Un tajā pašā laikā, lai mēs nebūtu tie, kas mēģinam tagad sevi ietvert un ar sevi aizpildīt visu pasauli. Un tādu cilvēku vienmēr ir. Tātad, ko nozīmē būt ar veselīgām robežām? Man ir maz laika, bet es gribētu iziet cauri sešām lietām. Vienkārši jūsu pārdomā. Kas ir tas, nu ja tā var sacīt, veids, kā mums vajadzētu varbūt skatīties uz sevi un uz savu klātbūtni šajā pasaulē? Lai mēs varētu sacīt, ka tas ir nosacīti veselīgs. Un es neesmu šo izdomājis, ir daži citi autori, bet atļaušos neatsaukties. Bet es vienkārši jums šīs sešas lietas gribētu pateikt. Un tā pirmā lieta, ko šie autori saka, ir, ka katra valsts atbild par to, lai izveidotu savas robežas. Un tas nozīmē vienu interesantu lietu, ka tie esam mēs, kas paši velkam šīs robežas, un spraužam to, kas mums ir pieņemami, kas mums nav pieņemami, kā mēs jūtamies, ko mēs sevī nesam, kas mēs esam. Un pieminiet manus vārdus, ļoti daudzas problēmas cilvēku attiecībās rodās no tā, ka cilvēkiem ir neskaidrs priekšstats pašiem par sevi un par to, ko viņi patiesībā šajā pasaulē grib un kas ir viņu teritorija, kuru viņi grib sargāt. Cilvēkam novilkt šīs robežas, ļoti svarīgi. Jūs jautāsiet, ja jums nav tik abstrakti. Kādas ir robežu veidi? Robežu veids ir tāds, man viens piezana saka, man vajadzētu, lai tu atved skapi šovakar. Un tas nav kāds. Tas ir jums ļoti svarīgs cilvēks. Bet jums šovakar ir teātri izrādi. Ko darīt?
cilvēks, kuram nav robežas, sapratīs, ka viņam jāved skapis. Viennozīmīgi. Jo kas tad notiks, ja tas otrs būs dusmīgs? Un viņam taču to skapi vajag, un skapis ir smags. Un ir skaidrs, ka man ir jāpalīdz. Un otrs tieši tā to arī pasniedz, tad ir saprot. Ja? Tas man pēdējā cerība. Bet varbūt tev nav jāved skapis. Spēja pateikt nē ir viens no veselīgas robežas veidiem. Man kā cilvēkam ir tiesības sacīt nē. Man kā cilvēkam ir tiesības, ka manā mājā neusturās cilvēki, kurus es negribu, ka viņi tur uzturās. Man kā cilvēkam ir tiesības sacīt, ka šāds attiecību modelis man neapmierina, un vai nu mēs mainam modeli, vai nu mēs mainam attiecību. Un daudziem cilvēkiem šis ir neskaidri. Un tad, ko viņi dara, ir, viņi gaida, ka citi ievēros robežas, bet viņas nav nemaz nospraustas. Un tas ir ārkārtīgi grūti un svarīgi. Tas ir pirmais un svarīgais moments. Veselīgam cilvēkam būt nozīmē būt cilvēkam, kurš saprot, kas es esmu, kas ir manas vajadzības, kas ir manas intereses, par ko es esmu gatavs stāvēt un krist un mirt, un par ko es neesmu gatavs stāvēt krist un mirt. Kas nav man lieta. Jo tikpat labi es varu izplēst robežas un teikt, visiem ir jādara tā kā es, un ja jūs visi nedarat tā kā es, tad man ir problēma. Un jums ir problēma. Nē. Kas ir mans robežas? Robežas jāmāk novilkt. Un jūs zināt, ka daudz konfliktu ceļās tad, kad robežas nav skaidri novilkts. Tas nozīmē, ka mēs savā dzīvē esam aicināti sevi labā nozīmē pieteikt. Un es šo tik ilgi stāvu šīs absolūti pašsaprotamās it kā patiesības tieši tāpēc, ka garīgajā kontekstā šī mūžam ir tēma. Vienmēr taču vai ne meditācijas tēmai veltītajā literatūrā. Visu laiku ir sacījis, nebūsim egoisti, cīnīsimies ar savu ego. Ego mums ir ļauns, ego mums ir slikts un tā tālāk un tā tālāk. Nav ļauns ego! Ego nekad nav bijis ļauns. Ego ir tāpat kā mūsu āda. Ja jums nebūtu ādas, tad jums nebūtu labi. Jums būtu jūtīgi. Mēs saprotam vienu lietu, ka tas, ko mēs saucam par egoismu, patiesībā ir nevis egoistu, ir nevis cilvēks ar veselīgām un skaidrām robežām saprot starpības starp sevi un pasauli, bet tas ir cilvēks, kuram tas ir ļoti neskaidri. Un tieši tāpēc viņš ir tik ļoti sevi nodarbināts, ar sevi nodarbināts, jo patiesību sakot, viņam nav iekšēja miera un sapratnes par to, kas viņš ir un kur ir viņa dzīves robežas. Atcerieties manas vārdas. Meditācija neaicina mūs izkropļot mūsu psihi un izoperēt no tās ārā ego, nu, kā tādu orgānu vai institūciju, kas mūsos ir. Meditācija saka, ka mūsu ego ir funkcionāls, ka ir vēl citi līmeņi, kuros mēs, protams, esam vienoti ar visu pasauli, mēs esam uz tās kartes, skaidrs, bet tas ego ir ļoti svarīgs. Un pirms jūs mēģināt atmest ego, izveidojiet viņu. Nekad nemēģiniet viņu atmest, pirms viņš nav izveidojies. Jo tad jūs atmetīsiet daudz ko citu, bet tikai ne ego. Ja? Mums ir jānobiest, mums jānovalk robežas, un tad mēs varam atvērt šīs robežas, lai uzņemtu ciemi. Pie tā mēs nonāksim. Otra lieta ir, ka robežām ir ļoti svarīgi par šīm robežām brīdināt citus cilvēkus. Jūs zināt, starp valstīm ir neitrālās zonas, tur izskar karodziņus vai noliek stabus. Visi zina, ja tu iesi tālāk šaus bez brīdinājuma. Ja? Vai kaut kā tam līdzīgi. Nu, civilizētās valstīs nav tik traki uzraksti. Bet visi zina, tu tuvojies pierobežas zonai, tad tev var paprasīt pasi. Un te var pajautāt, kur tu brauc. Un tieši tam ir jānotiek mūsu attiecībās ar citiem cilvēkiem. Tā viena lieta, vai es zinu, ka man ir tiesības uz manu dzīvi? Un tā otra lieta ir, vai es esmu pastāstījis citiem? Ļoti skaidri, kas ir tas, ko es no savas dzīves sagaidu. Jūs teiksiet, mācītāji. Bet tad, ja es viņam teikšu, ka es tur nezinu, ko sagaidu, Tas ir cits sakalstāsts. Tur citi jūs noliks pie vietas diezgan ātri.
Un jūs sapratīsiet, ka visu jau mēs nevaram gaidīt. Ir kaut kāda reālā dzīve, ir reālā ģeopolitika. Tu nevar izplest savus robežus, sasprost mietiņus blakus teritorijā. Tur cits stāvēs un teiks, es šaušu bez brīdinājuma. Mēs sadarbojamies savā starpā, bet atcerieties, mums ir svarīgi to pateikt citiem. Nebaidīties pieteikt to, kas man ir svarīgs. Ļaut citiem saprast, ka viņi pārkāpj mūsu kaut kādas svarīgas punktus un ka tas ir bīstam. Bet vienlaiks ir jābūt šai buferzonai, kur mēs ļaujam tiem cilvēkiem pietuvoties. Jo viena no kaitēm attiecībā par robežām ir tāda, ka cilvēki vienkārši nošauj katru, kas tuvojas. Jūs zināt, ir tāda cilvēki. Viņi atkal tik nedroši par robežām. Viņi vienkārši iekāp tankā un skatās. Kaut kas kustās, buh, kas tas bija? Ā, tas bija mans mīļotais. Nu, ajajaj. Nu, labi, viņš nebija mīļotais, viņš gribēja kļūt par tādu, bet nekas. Ajajaj. Kāpēc? Tāpēc, ka es nezinu, ko es darīšu, tā ka viņš pienāks tuvāk. Tā man būs jāizkāp ārā no tā tanka. Un tad es nezinu, vai es tikšu galā. Man apēdīs bez sals. Mēs nošaujam viņu droši ir labi. Lūk, ir svarīgi nenošaut, bet ir svarīgi pateikt, ka es šaušu. Ir svarīgi šīs robežas celt citiem cilvēkiem priekšā. Trešā lieta ir, man ir atbildība par to, ka ja kaut kādi cilvēki mēģina pārkāpt manu robežu, tad man ir uzdevums šo robežu aizstāvēt. Man ir jādara viss iespējamais, jāizmanto visi resursi, lai robežu pārkāpējus noķertu, lai viņus vestu pie prāta un atbildības. Man ir jāaizsargā savas robežas, citādāk mani vienkārši apēdīs. Katra valsts to zina. Un šī ir mana atbildība. Pilna pasaule ir ar cilvēkiem, kuri zina, ko viņi grib, Nāk bruņinieks baltā zirgā, es izkāpu no tanka, es viņu nešauju nost, es saku dienu. Un es ceru, ka viņš zinās, ko es no viņa gaidu, un ka viņš taču respektēs mani. Bet viņš piesien savu zirgu pie mana tanka stobra un saka, es tagad te dzīvošu. Un man ir liels acis. Un es gaidu, ka viņš nāks pie prāta, bet viņš nenāk. Tā ir mana atbildība šīs robežas sargāt. Tā ir mana atbildība cilvēkiem pateikt, kas man nepatīk. Un dažiem cilvēkiem ir tik liels grūtības izpaust savas dusmas un savu nepatīku, ka viņi bāda burtiskā nozīmēs to visu apēdu un viņiem tur sāp viss iespējamais, kas var sāpēt. Jo vienkārši es tā vietā, lai es karotu ar tiem, kas kāp pāri manam dārziņam, es sēžu savā pēdējā būcenītī, kas man vēl ir palicis, skatos, kā izbraukā mans burkāns un redīs un vispār jau, kas man tur dāziņā ir, un es vienkārši eju bojā. Bieži vien ir baigi grūti, ja sevišķi, ja tur ir sabraukuši jau viss pilns ēta. Baigi grūti. Bet vienā brīdī ir jāsaprot, ka ir jāiet ārā un jāsāk runāt. Un ir jāsāk kaut kas darīt. Tā ir mana dzīve, tā ir mana atbildība šīs robežas sargā. Un to ir ļoti svarīgi uzsvērt, ka mēs velti gaidam, ka citi cilvēki mūs vienmēr respektēs. Būs cilvēki, kas respektēs, bet būs cilvēki, kas nerespektēs. Un mūsos ir jātīsta savu veidu dzelonītis, lai mēs spētu šādos gadījumos sevi pasargāt. Pie tam ņemiet vērā, mums ir labāka situācija nekā valstī. Valstī tā, kur viņi novietot kartē, tur blakus kaimiņam iznāk kaut kas prātā, man ir stress. Mūsu gadījumā ir tā, mēs vismaz varam paši pārvietoties pa to karti. Nopietni. Tas nozīmē, ka mēs vienmēr varam sevi aizsargāt. Paklausieties manī. Mēs vienmēr varam sevi aizsargāt. Vai mēs zinām metodas, tas ir cits stāsts. Vai mēs meklējam tad palīdzību, tas ir cits stāsts. Bet tā ir mūsu atbildība. Ja kāds bradā par tavu dārziņu, tā ir tava atbildība. Bet, ceturtā lieta, ja man savā valstī dzīvojot paliek vientuļi, tad man ir tiesības izdot vīzu,
lai kāds ciemiņš var atbraukt uz manu valsti un paciemoties. Un ir cilvēki, kuriem ir grūtības izdot vīzu. Viņi māk ļoti labi novilkt robežas, viņi ļoti labi zina, ka tā ir viņa atbildība, tanks savā vietā, šaujamies savā vietā, bet es esmu izolēts, lepns, īpašs. Bet viens, ar sajūtu, ka īstenībā neviens pie manis nenāk. Es esmu tik labi nobruņojies, iedomājieties, ka neviens pie manis nenāk. Es domāju, lāsts uzlikts varbūt. Nevainības oreols. Neviens neķerās. Bet īstenībā es esmu veiksmīgi visus turējis sev pa gabalu. Un tāpēc īstenībā spēt kādreiz ļaut šīs robežas pārkāpt, bet tad, kad es to gribu, tā kā es to gribu, tā ir viena ļoti, ļoti svarīga prasme. Un lielākā daļa no tādiem ļoti nepatīkamiem konfliktiem cilvēku dzīves rodās tieši no tā, ka mēs nespējam šo trešo un ceturto punktu sabalansēt. Tātad, respektīvi, tie, kuri negrib, to, tiksim tā, tie, kurus mēs negribam, tie nāk un bradā, un tad mēs drošības labad atšujam savukārt tos, kurus mēs gribam. Tie, kas nāk un saka, vai tu man neiedot vīzu, mēs sakam, nē, te ir mūsu robežas. Un tie, kas vienkārši ienāk iekšā, mēs sakam, ko tad es ar tiem varu darīt? Tie vienkārši nāk un dara. Ļoti bieži. Mani satracina tas cilvēks. Un es aizēju mājās, un tur es ieviešu kārtību. Nopietni. Tā ir laba sajūta. Tas cilvēks man tracina līdz ārprātam, un es netieku viņu galā. Mājās es ieviešu kārtību. Vismaz šķiet. Tas ir kā cilvēki to dara. Bet tas, kas ir atkal šis robežu koncepts, ļoti labi man rāda. Laba robeža ir nevis tā, kas ir ciet mūris priekšā šaus bez brīdinājuma, bet tur ir vismaz kaut kādi vārtiņi, ar kuriem tu tiec ārā un pie kur tev, pie tevis tiek. Bet tas ir tevis kontrolēts. Tas ir labā nozīmē tevis kontrolēts. Nevis tā, ka tu tur ar skaneriem stāvi, bet tādā nozīmē, ka tu tiešām esi spējīgs ielaist ciemiņus savā mājā. Spēja būt viesmīlīgam pie veselīgām robežām ir ļoti svarīga. Un kas būs veselības robeža, veselības pazīme? Būs tā, ka vīzes termiņš beidzās, tad iestājās punkts numur 3. Mēs sargājam savas robežas. Mēs varam ciemoties ilgi, mēs varam vīzu izsniegt uz 6 mēnešiem vai 6 gadiem vai visu dzīvi, bet mums ir tiesības to atsaukt. Jo mēs esam mēs. Ņemiet vērā šo lietu. Piektā lieta ir, ka tad, kad mēs esam novilkuši šīs robežas un citiem pateikuši, ko mēs par viņiem domājam, vai kur mēs gribam viņus redzēt vai negribam redzēt, mēs esam izkarojuši savu teritoriju. Tad šī te piektā lieta ir tā, ka par to, kas atrodas iekšpus robežām, atbildam mēs. Un mēs savukārt neliekam citiem mūsu vietā mūsu problēmas risināt, mūsu jautājumus kārtu. Mūsu nesakārtotās lietas uzņemties kā savu atbildību. Un šī arī ir ļoti klasiska lieta. Ļoti daudzi cilvēki ļauj bradāt pāri savām robežām tāpēc, lai izšķirīgajā mirklī varētu atbildīt par savu dzīvi uzkraut otram. Un par šo mehānismu jūs varat mierīgi pārdomāt sevī, cik tas ir ļoti bieži izplatīts. Kā cilvēki tirgojās zināmā mērā. Viņi ļauj pārkāpt robežām pāri, viņi par to zināmā mērā pārdzīvo, bet tas iemesls ir tas, ka tādā veidā es noņemu atbildību par sevi. Tad, kad tu esi ievilcis šīs robežas, tu saproti, ka tu atbildi par sevi. Un šī atbildības uzņemšanās par savām sajūtām, emocijām, vērtējumiem, par to, kas manā dzīvē notiek, ir diezgan liela tāda māksla. Un diezgan grūta lieta. Jā, klasiski tas vienmēr tā ir, ka mēs šo atbildību kraujam uz citiem. Un beidzot sestā lieta, draugi. Robežas drīkst šad tad arī pārspraust.
normālā saruna veidā. Tas nav tā, ka mēs vienreiz dzīvē esam kaut kādas lietas novilkuši, norobežojuši, un par to vairs nav iespējams runāt. Robežas ir jāspēj vienošanās ceļā pārvilkt. Bet tā ir jābūt vienmēr situācijai, kurā mēs ar citiem cilvēkiem vienojamies par šo lietu. Un mums ir jāsaprot arī kādreiz retos gadījumos, ka ir teritorijas, kuras mēs neatgriezniski zaudējam. Un tas ir tāpēc, ka dzīve ir dzīve, tas nav labi, bet tā kādreiz notiek. Proti, ir lietas, kuras mēs nevaram noturēt. Un tad mums ir jāizdara izvēle. Vai nu dzīvot nepārtrauktā iekšējā spriedzē, jeb tomēr kāda uz brīžos saprast, ka tās robežas ir jāpārsprauž. Un es šeit nerunāju vairs par karti. Es šeit runāju tikai par cilvēku attiecību. Uzmanieties no tā, ko es teicu sākumā, ka kaut kāda iemesla dēļ mēs varam tās robežas izplest tik plates, ka mēs nevaram viņas nosargāt. Mēs cīnamies, lai viņas nosargātu, bet tas nav un nebūs iespējams. Un tāpēc kādreiz samazināt teritoriju, bet šajā teritorijā patiešām būt saimniekam, ir ļoti svarīgi. Varbūt pat izšķiroši svarīgi, lai tava dzīve būtu beidzot sakārtot un beidzot tajā varētu ienākt miers. Jūs jautāsiet, kāds tam visam sakars ar dvēseles kaislībām un ar mūsu meditatīvo ceļu. Ja mēs vēlreiz atgriežamies pie stāsta par slavaskāri vai godkāri un lepnību, stāstiet tieši par to, kā mēs varam būt kopā ar citiem cilvēkiem un kādā veidā mēs varam mācīties atrast savu vietu šajā pasaulē bez tā, ka mēs ļaujam sevi apēst un arī bez tā, ka mēs atrodamies nepārtrauktā konfliktā un nepārtrauktā iekšējā spriedzē. Vai vēl sliktāk, nepārtrauktā neīstā dzīvē, kur mēs dzīvojam nevis savu dzīvi, bet savu pagātnes dzīvi vai savu iluzoro dzīvi, kuru mēs rādam citiem. Un man jāsaka, ka meditācijas ceļš man pašam liekas kā viena ļoti precīza, atkal kā tev reizi metode, kas tādā īsā, kodolīgā veidā iemieso šo lietu. Jo ko tad mēs mācamies meditējot? Mēs mācamies saprast, ka mēs vienkārši šajā pasaulē esam. Ok, mēs sevi prezentējam, mēs kaut ko daram, mēs skrienam riņķi apkārt, tas ir skaisti. Bet kaut kādā nozīmē mēs vienkārši esam. Meditācija mums māca iepazīt to, ko mēs jūtam un domājam. Ja jūs to darat regulāri katru dienu, sevišķi vakaros, jūs, es domāju, būsit pamanījuši, ka meditācijas laikā mēdz nākt galvā domas un atmiņas. Arī, piemēram, no tās pašas dienas un no tā, ko tu mēs pieredzēsi tajā. Mēs mācāmies to redzēt, pamanīt un atlaist. Un tajā meditācijas brīdī mēs mācāmies pirmo reizi ievilkt ļoti svarīgās robežas. Mēs novelkam robežas, kas ir šis mirklis, kurā es neļaušu citiem cilvēkiem, manām domām par viņiem, arī varbūt manām paša mirkļa emocijām un sajūtām man šo mirkli atņem. Es jums pateikšu ļoti īpatnēju lietu. Tas cilvēks, kurš ir varējis ievilkt savā dzīvē pietiekami skaidru robežu, lai regulāri meditētu, visticamāk, māk arī daudz citas robežas ievilkt. Un tas, kuram nepārtraukti neizdodās ievilkt robežu, jo nav tās 20 minūtes, un visu laiku tur atnāk suns un apēd viņas, tām iespējams arī citās jomās būs problēma. Tas, kas ir tas interesantais, ir, ka mēs sākam ar šo minimumu, un mēs sakam 20 minūtes ir priekš tevis, priekš tavām attiecībām ar Dievu, priekš tavu garīgā ceļa, izkarotās, ievalt šo robežu. Un tu sāksi sajust šo svarīgo sajūtu. Kā tas ir, ka tu vienkārši esi tas, kas tu esi, un pasauli ir tāda, kāda viņa ir, un tur ir robežas, bet šīs robežas ir elastīgas, elpojošas, tādas, kuras tevi turpina padarīt par daļu no esības. Šūna ir ar savu apvalku, bet tas apvalks elpo. Tas apvalks apmainās ar to, ka šūnā ir vajadzīga. Tas ir kā Dievs ir šo pasauli iekārtojis. Un tāpēc mana versija attiecībā par slavaskāras un lepnības apkarošanu ir nevis kaut kādas galējības,
kur tagad mēs būsim visiem kalpi, un, vai atkal otrādi. Bet tas, kas ir tas svarīgais, ir pārdomāt šo lietu, ka, mīļie draugi, neviens cits, otrais punkts, neviens cits, vai pat pirmais, izņemot jums, nevar šīs robežas novilkt. Jums ir jāpieņem lēmumu. Kas ir tas, kas jums ir pieņemams un kas jums nav pieņemams? Neviens cits izņemot jūs nevar šīs robežas aizstāvēt. Neviens cits nevar uzņemties atbildību par to, kas notiek robežas iekšpusē. Un neviens cits izņemot jūs nevar pieņemt lēmumu, ko vajag varbūt adaptīvi pamainīt un ko ielaist un ko izlaist. Mēs tie esam. Un man liekas, ka meditatīvais ceļš, kurš, protams, vēlreiz sacīšu, protams, māca mums ieraudzīt arī to mērogu, kur mēs esam ne tikai šī šaurā dzīve iekšpus ādas, bet mēs esam daļa no esības un daļa no lielā gara. Jā, meditācija, kas mums palīdz atvērt šos lielos līmeņus, viņa īstenībā, paklusītiņā, grib mums iemācīt arī šo lietu. Un jo jūs būsiet, un mēs visi, es būšu patiesāks, un klātesoši tāds, kāds es esmu, jo jūs būsiet pārsteigti, un es būšu pārsteigts, ka tieši tādi mēs arī īstenībā vislabāk varam atrast savu vietu. To vietu, kas mums ir piemērota, kas mums dara labu, kur mēs labi jūtamies. Pa īstam labi jūtamies. Es varu pateikt no savas pieredzes, tiek investēts milzīgi liels spēks, lai izveidot par sevi aplam tēlu. Tas tiek pieņemts. Nu, tas neko nav devi. Mācīties kā meditētājam, pamest to visu un būt tam, kas tu esi. Ļoti biedējoši, bet nav cita ceļa. Un Dievs mums saka, ka mēs esam vērtīgi tie, kas mēs esam. Mums nav sevi jāpaukstina pār citiem. Mums nav kaut kādā īpašā veidā kaut kas jāizdara, lai mēs būtu daļa no šīs pasaules. Mēs esam daļa no šīs pasaules. Ir svarīgi apzināties sevi, un ir svarīgi ticēt tam, ko es esmu ieraudzījis. Nu, tik daudz es vēl šovakar gribēju kaut ko pastāstīt, esmu atkal pārtērējis laiku, piedodiet, pļāpīgs esmu palicis. Bet varbūt ir vēl kādi jautājumi, īsts komentāri. Drīz būsim beiguši par mocītājiem, tad varēsim iet uz priekšu. Nu, precīzi, jā. Precīzi. Precīzi, jo tā ideja tāda, ka jo tu pārliecinošāk uzbūvē to, teiksim, to falšo identitāti, ja, jo lielāku enerģiju tev prasa viņu uzturēt, jo tieši tā, tās ir kurpes, kas tev tai patiesai būtībai īsti nedara. To par to runā pilnīgi visi autori dažādos nosaukumos. Jungs to sauc par personu, tātad respektīvi šo tevi masku, ko tu uzvelc, ir citi, kas to nosauk savādāk, bet tā ir tā ideja. Bet es gribēju vēl mazu komentāru pie tā bērna. Tā patiešām ir ļoti liela taisnība, un es sacītu, ka te ir viena ļoti svarīga atslēga, kāpēc tās robežas ir vajadzīgas, ziniet, kas ir svarīgi tam bērnam, kāpēc viņš varbūt, jūs sakat, jūtas laimīgs, nu, kādreiz viņš, dažādi viņam tās izjūtas ir, bet
kas viņam ir svarīgi, ir, ka viņam ir prognozējumība. Tas ir galvenais iemesls, kā dēļ, piemēram, viena grāmata, arī latviešu tulkot, piedošana, neatcerēšos autoru, kas tā arī saucās, bērniem ir vajadzīgs robežas. Tāpēc ir ļoti laba grāmata, ļoti interesanta grāmata. Varat ieskatīties. Bet ko es gribu teikt? Bērnam, lai viņš izaugtu par normālu cilvēku, ir vajadzīga mīlestība, to mēs visi zinām, vajag mīlēt bērnus, bet viņam ir vajadzīga šīs robežas. Kādā nozīmē? Prognozējamības nozīmē. Lai viņš saprastu, ka no maniem lēmumiem ir atkarīgs rezultāts. Respektīvi, robežas pasaka, ka ja es darīšu tā, tad būs viens rezultāts, ja es darīšu otrā, tad būs otrs rezultāts. Un ja šīs robežas visu laiku plūst un mainās, tad mēs audzinām pavisam noteikti alkoholiķus un līdzatkarīgos. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi saprot, ka nav iespējams uzminēt, kāds būs rezultāts manai darbībai. Un tad viņiem rodās priekšstats, ka mīlestība ir kaut kas, kas vienkārši vai nu ir, vai nu nav. Ja mani mīl, tad vienalga, ko es daru, mani mīl. Un ja mani nemīl, tad vienalga, ko es daru, mani nemīl. Un tas parasti mainās. Respektīvi, ja vecākiem ir labs gastāvoklis, viņi man mīl, es sasitu vāzi, viņi saka, vai, nu kā tev tā vāze nokrit, ļauj saslaucīšu. Viņiem ir labs gastāvoklis. Eit otrā dienā, viņiem slikts gastāvoklis, man nokrit karotīte zemē. Es dabūju pa galvu, kas es esmu par cilvēku, vai ne, viss man krīt no rokām ārā, vai ne, tu lītās pacel. Ko bērns secina? Secina. Ir tāda diezgan dīvaina pasaule, kurā tu vienu sazini. Ja kaut kas nokrīt, tas būtu baigi labi, un tas būtu baigi slikti. Un tu nekad nezini. Un beigās tu saproti, nu, vai nu jūs mani mīlēsiet tādu, kāds es esmu? Vai nu jūs mani nemīlēsiet? Ja tu mani mīli, tad tev jāspēlēt, ka es dzeru. Tad tev man jāpieņem ar visām manām kļūdām. Tev jāpieņem man. Mīlestība. Un ja tu mani nepieņem, tad tu mani nemīli. Vai ne? Un tas ir, kas ir mūsdienu pasaulē, piedodiet, es visu laiku distērīšu. Mūsdienu pasaulē galvenais pārpratums, par robežām runājot. Mīlestība tiek identificēta ar izdebāšanu. Esmu vienreiz jau to teicis, vēlreiz pasvītrošu. Neko nevar izdarīt. Mēs jaucam. Mīlēt nozīmē izdabāt. Izdabāt. Ļaut visām robežām izjukt. Ā, tu gribi šeit uzcelt māju, nu labi uzcelt. Te man visā visumā bija virtu, bet nu labi. Cel savu māju, es bišķi aiziešu sānes. Jūs mīlu. Dievs, kā tu to pieļāvi? Kā tu uzdrošinājies neizdabāt man? Es tieši tev prasīju, lai tu man ļauj te vinnēt loterējā, un es nevinnēju. Varbūt tev viss nav nemaz, ja tu man nemīlu. Ja tu man mīlētu, tu klausītu, ko es tev saku. Nav tāda sajūta, ko? Ja Dievs mums mīlētu, viņš darītu visu, ko mēs viņam lūdzam. Bet tas ir, kas ir mīlestība. Un mums ir liels pārsteigums, kad Dievs saka, tā nav. Un tieši tas pats ir arī ar bērniem. Vecāki izdabā bērniem, bērni izdabā vecākiem, vēlāk pieaugušais cilvēks mēģina izdabāt, domā, ka tā ir mīlestība, otrs domā, ka kamēr izdabā, tamēr mīl, kad neizdabā, kas tad tas ir. Un tā mēs tās attiecības veidojam. Mīlestība nav izdabāšana. Mīlestība ir, kad divas valstis dzīvo vien otrai līdzās. Katrai sava ekonomika, katrai sava politika, katrai sava kultūra. Un robežas ir atvērts. Tur cirkulē cilvēki. Mēs apmainamies ar produkciju. Mēs apmainamies ar visu labo. Bet mums ir katram sava valsts. Meditēsim. Ja, tieši tā.